Jau otro mēnesi neizvesti konteineri un sadzīves atkritumu kaudzes, kas krājas radot antisanitārus apstākļus. Ar šādu informāciju pie mums griezās Lubānas novada ļaudis, cerot uz ātrāku problēmas risinājumu. Cilvēks satrauc šī lieta, īpaši Indrāna pagasta iedzīvotājus, jo viņiem augustā izkrita atkrituma izvešana, un viņus uztrauc šī lieta, kad tiks izvesti nākamā atkrituma reize. Kā skaidro Lubānas novada pašvaldībā, problēma radusies mainoties sadzīves atkrituma apsaimniekotājiem. Pārtraukts līgums ar atkrituma izvešanas operatoru Sija Alba, taču likumā noteiktais jaunā operatora iepirkuma process iekavējies. Diemžēl atkārtotu iepirkuma procedūras dēļ aizkavējās jaunā apsaimniekotāja izvēle, jo pirmo iepirkumu izsludinājām 15. aprīlī, diemžēl viņš beidzās bez rezultāta, un otrais iepirkums tika jūlija sākumā izsludināts, un 18. jūlijā ir noslēgts līgums ar SIA pilsētu vides servis. Pēc līguma nosacījumiem jaunais operators savu darbu Lubānas novadā uzsāks ar 16. oktobri. Tik ilgi gaidīt nav iespējams, tādēļ apzinoties situāciju, pašvaldība sola, ka jau šajās dienās neraugoties uz līguma termiņiem, SIA pilsētu vides servis ar domas atbalstu atkritumus izvedīs. Tikmēr Indrāna iedzīvotāji par izveidojušos situāciju gan aizkulisēs pauš sašutumu, gan izturas ar sapratni. Viss ir ļoti normāli. Tagad pāriet, cita firma paņem. Un solīja rītā pat izvest, un es šodien biju noslēgt līgumu, un biju ļoti laipni, un visu pierakstīja, un viss kārtībā. Vasaras laiks, silts tomēr, ziniet, tās mušas, tas un tā tālāk. Bet, ziniet, liekas, ka var pieciest visu, ja labi grib. Ja jau izvedīs, tad kādas ir problēmas? Varbūt tās pašvaldībai tur kaut kādas nesaskaņas ir bijušas ar Albu, varbūt tās, es nezinu. Tas tik tā pēkšņi nāca, vienīgais, kas varēja būt, ka varēja paziņot mums. Ka tajā augustā neizvedīs. Tas var būt tās tā mazliet nezolīdi bija pret iedzīvotājiem, kad varēja vismaz kaut kādu zīmīti vai kas vai ko, kad nebūs. Pašvaldība uzsver, ka iedzīvotāji jau laikus informēti gan ar laikraksta starpniecību, gan novada mājaslapā. Taču cilvēka atsauksmes liecina, ka informācija nav sasniegusi visus. Bija Lubānas ziņās ieliktas speciālas zīmītes un bija tur arī no tās Albas zīmītes. Bet kuriem nav un kuri tālāk dzīvo, tie noteikti nav informēti. Tad tur jābrauc noteikti no domes katram klāt, lai informētu. Paskastītai man vismaz nebija nekas. Varbūt tās kaut kur pieturā, bet es līdz pieturē ne, jo es dzīvoju savā teritorijā. Tā jāsmējās ir. Tā kā es domāju. Principā, ja mainās, tad mainās. Ziniet, parasti jau ir tā jaunas lotas augsi tīrāk. Redzēsim, kā būs. Galvenais, lai izved laicīgi, jo man jau ir principā vienalga, kas viņa izved. Sadarbība ar jauno operatoru, ņemot vērā tā kapacitāti, solās būt veiksmīga un apusē izdevīga. Iedzīvotāji izjutujīs iegūmus ne tikai tarifa veidā, kurš būs nedaudz mazāks, bet arī šis jaunais apsaimniekotājs viņam viņš ir lielāks, viņa varēšana ir lielāka, būs labāka komunikācija ar abonentiem. Es domāju, būs tikai iegūmi, ir šis te pārējais periods, tikai tādu stresu ir uzdinis. Lai atkrituma apsaimniekošana Lubānas novadā turpmāk noritētu bez sarežģījumiem, iedzīvotāji tiek aicināti pārslēgt līgumus saulaicīgi, nevēlākā līdz 1. oktobrim.